Aizvadītajās brīvdienās strauji pieaugusi noslīkušo melnā statistika. Karstais laiks vilien meklēt vēl dzūdenī, bet pārvērtējot savus iespējas, daudziem pirmā pelda šogad izrādījusies arī pēdējā. Tikai dažu dienu laikā glābēji no dažādām ūdens tilpēm izvilkuši 9 slīkoņus, to skaitā 3 bērnus. Mums nedēļas nogalē ir veikta 10 meklēšanas darbi, un tādi paši traģiskākie notikumi ir tas, ka aizputes novadā piektdien noslīka dīķi 18 gadus vecas jaunietes. Šajā pašā dienā netālu no Jelgavas Svētas upē noslīka 13 gadus vecs zēns, un tātad svētdien vakar Viesītes novadā noslīka 12 gadus veca meitenīte. Kā liecina statistika, peldsezonas laikā visbiežāk noslīkst tieši jauni vīrieši no 20 līdz 35 gadiem. Iemesls ir lielā pārgalvība. Es taču esmu jauns un spēcīgs, ar mani nekas slikts nenotiks. Daudzi nesaprot, ka ūdenī var saraut krampi, rasties sirdsdarbības traucējumi, var arī sapieties ūdens zālēs vai zvejnieku tīklos. Tāpat bieži ūdens nelaimes gadījumi notiek alkohola reibumā. Cilvēki, kuri slikta peld, ir piesardzīgāk, cenš turēties tuvāk krastam, līdz ar to pasargā arī savu dzīvību. Skarbā statistika liecina, ka visvairāk nelaimes gadījumu uz ūdens notiek tieši pie upēm, dīķiem, ezeriem, vietās, kur tūmā nav glābēji. Krietni drošāk atpūtnieki var justies jūrmalā, kur krastā atrodas glābšanas dienests. Pagājušajā gadā glābēji te palīdzību snieguši 95 cilvēkiem, tikai viens gadījums beidzies letāli. Glābēji pienākumos iet uz pudmalē nozudušu bērnu meklēšanu un medicīnas palīdzības sniegšanu, piemēram, bišu sakostajiem. Viņi strādā glābēji pa divi, lai būtu drošība arī pašiem glābējiem. Atrodas 6 glābšanas stacijās, tas ir Būduru, Majoru, Dubulti, Meluži, Kauguru un Jaunčemeru. Šajās te zonās tātad tiek veikts arī profilaktiskais darbs, ko pierāda mūsu cipari, jo katru gadu arvien mazāk dažādi nelaimes gadījumi notiek uz ūdens. Vēl nesen piedzīvojām bargo ziemu un pavasara lielos plūdus. Tādēļ daudzas peldvietas vairs nav tik seklas kā citus gadus, arī netik tīras. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas aicina iedzīvotājus pašiem būt ļoti uzmanīgiem ūdens tuvumā. Vienmēr pārliecināties, vai izvēlētā peldvieta ir droša dažādiem ūdens trikiem un priekiem. Enija Krēdzberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.